27. septembrī ir atkal interesants piedāvājums. Pulksten 12. Rīgā notiks zobārstniecības poliklīnikā Dzirciema ielā 20. Tur notiks atvēršanas svētki aptiekā ar e-tūku. Kas tas par pakalpojumu? Ja gribat zināt, nākat un paskatieties. Būs interesanti, kā nedzirdīgie komunicēt caur vizuālās saziņas ierīci. Septembrī Rīgā Elvīras ielā 19 atkal interesanta tikšanās notiks ar aplikācijas 112 veidotājiem un ugunsdzēsēju pārstāvjiem. Tie cilvēki izstāstīs jums par to, kā lietot telefonā aplikāciju 112, kā ātrāk izsaukt sev palīdzību. Nāc un paklausies! Bet pulksten 5:00 būs interesanta lekcija par to, kā nedzirdīgais viens pats spēj apceļot pasauli. Neizmantojot ne tulku, neko, pats spēj atrast ceļojumu, kā komunicēt, kā atrast maršrutu. Ja gribi zināt, nāc pulksten 5:00 27. septembrī. Tur stāstīs LNS valdes loceklis Ainārs Osmanis.